Svinīgā atmosfērā klātesot Latvijas Universitātes rektoram Indriķim Muižniekam aizvadīts Latvijas Universitātes Madonas filiāles pirmais izlaidums, kurā diplomus par iegūto pirmā līmeņa profesionālo augstāko izglītību studiju programmā pirmskolas izglītības skolotājs saņēma 17 absolventis. Jā, Madonas tomēr pašvaldībā šodien liela svētku diena, jo ir pirmo reizi Latvijas Universitātes izlaidums, un tas ir ļoti nozīmīgi, kad šāda līmeņa augstāka izglītība ir mūsu novadā, un šodien bija 17 absolventi, 17 labi piemēri, cik tas ir svarīgi, un es domāju, ka mēs darīsim visu, lai attīstītu šo filiālu Madonā un maksimāli piesaistītu audzēkņus un dot pienesumu novadam. Tiešām ļoti augstu vērtēju, arī rektors bija klāt, kas nozīmē, ka mūsu uztver nopietni kā partneris, un tas tiešām ir liels prieks. Šis nav mans pirmais diploms, bet šis ir pirmais diploms ārpus Rīgas, un tas arī bija tas iemesls, kāpēc es sāku studēt šeit tieši Madonas filiālē, jo tas ir tūl mājām. Un ieguvums tas ir ļoti liels, jo tas pavēra daudzas iespējas un arī to, ko es vēl līdz šim nezināju. Un tas noderēs noteikti manā dzīvē, manu bērnu dzīvē un arī ceru arī citu bērnu dzīves. Šeit Lauma domā savu ieguldījumu Madonas noda pirmskolas izglītībā, kas nenoliedzami ir viņas sirdsdarbs. Nevelti viņa ir viena no trim studentēm, kam tika pasniegta pateicība par augstāko sekņu vērtējumu kursā. Līdz tekus tam paldies par aktivitāti ārpus studijām saņēma kursa vecākā Inese Rudzone un absolvente Laura Breče, kura studijā Madona akcentē vien pozitīvo pusi. Tikai plus tuvu mājai, tuvu ērti tas ir ļoti, ģimenēm ar nav finansiālo zudumu. Vēlamies pateikties īstenībā ļoti lielu paldies Madonas domas pašvaldībai par šādu iespēju, jo viņi mums ir atbalstījuši un palīdzējuši. Un jā, nu, mēs esam šeit, guvuši lielus darba augļus. Esmu ļoti saviļņota šodien, priecīga par jaunajām absolventēm 17. Esmu priecīga par jaunajiem studentiem, par jaunajiem 30 studentiem, kas ir uzsākuši studijas pirmajā kursā. Paldies par atbalstu pašvaldībai, paldies par atbalstu ģimenēm, bērniem, vecākiem, kas ļauj studentiem nākt sestdienās studēt, un paldies arī Latvijas Universitātes vadībai, pedagogiem, kuri brauc sestdienās uz Madonu un sniedz mums šīs tik ļoti nepieciešamās zināšanas. Jāpiebilst, ka Madonas filiālē šis ir jau 21. Darbības gads, un pēc Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijas integrācijas Latvijas universitātē pagājušajā gadā Madonas filiāle ir viena no 8 Latvijas universitātes filiālēm Latvijā, kurā piedāvā apgūt pirmā un otrā līmeņa bakalaura un maģistra pedagoģijas un komercdarbības studiju programmas. Filiāles darbs ir ļoti svarīgs kā sociāli-ekonomiski attīstības faktors visam novadam, un es ļoti arī ceru, ka filiāles darbības lokus paplašināsies, ietverot ne tikai skolas un komercdarbības izglītību, bet arī kaut kādas jaunas jomas datorzinātnes, vidas aizsardzībā, līdz ar to tas kļūs arī, nu, interesantāks gan priekš universitātes, gan priekš novada. Šobrīd studijas Madonā kopumā turpina 38 studenti, lielākoties pirmskolas pedagoģijā, taču jau nākamajā studiju gadā, ņemot vērā pieprasījumu, plānota jaunu studiju programma sociālais darbs.